Labdien, mani sauc Dārta un trimats sarunas. Es intervēšu sportistus, es ceru, ka viņi brauks uz Olimpiskajām spēlēm. Bet viņi vēl nezinu, ka es jūs intervēšu. Šajā sērijā kalnu slēpotājs Miks Zvejnieks. Nāciet iekšā. Opa! Sveiki! Apsēžaties, lūdzu. Tēju? Nē, paldies. Es nezinu, ko tagad jādara. Vai tu pa īsto patīk ziema, vai tu tikai vajag izlikties? Man patīk tiešām, jā. Vai tu guli ar savām slēpēm? Ui, tik tālu sonā es nodzīvojies. Nē, es neguļu. Nē. Slēpēm nē, es neesmu vēl gulējis. Kad bija pēdējā reize, kad tu ēdi lāstaku? Varētu būt, ka pagājušo gadu īstenībā. Es tagad neesmu ēdus, man nekašu lāstakas. Nu, tīrs ūdens. Cerībā, ka tīrs ūdens. Nē. Tas ūdens, kas skrēt no devisīm, ir no upes. Un tur ir smilts, tāpēc, ja tu paņem tās smildes, tad nāk ar to ūdeni. Vai tas ir sniegu redzēt, kad viņš ir izkusis? Ko tu ēdīsi Pekinā? Latviešu ēdienu vai ķīniešu ēdienu? Es pat nezinu, vai tad tur varēs dabūt latviešu ēdienu arī? Jā. Varētu kādu siļķi dabūt tur uz vietas. Kurš ir tavs mīļākais ķīniešu ēdienu? Es atceros, ka man ļoti garšo astoņkāji tur. Viņa bija tāda uz tādu grilliņu uzcept astoņkāju, šalikt virsū. Un tas bija, es atceros, tas bija tāds tā kā uzskota, to varētu saukt. Un tas bija vienkārši brīnišķīgi. Tad, kad mana mamma atnes astoņkāju sateptu mājās, un es piekāru to pagaršoju, tad es vienkārši gāju stundas istabu, lai zopas mutas un man negaršoju. Nu, labi, nekas paaugsies, tev iegaršosies, neuztraucies. Vai tu dažreiz esi bēdījis, ka tu zaudēji? Vai tu raudi, ka tu zaudēji? Jā, es šeit paraudu. Es atceros, pagājušajā sezonā es arī kaut kad paraudāju. Es pēdējā reizi raudāju, kad es uzbraucu šeienu, tad es raudoju, jo es pateicu sliktu vārdu, mana mamma arī raudāja. Ui! Tu šodien lai pastrādāji un, lai, ja tu sasities, tad es tev vietošu plāksteļ. Ē, paldies! Vērt iet. Koz? Vērt iet. Vērt iet? Jā. Austiņas. Austiņas, jā, piedot.